Sveiki! Ar jums šodien būs Kartona Kaste, un mēs šodien spēlējam The Forest. Ar mani kopā būs Lupatroniks. Jo. Un jā. Šis laikam būs mans pirmais video manā kanālā. Varu teikt to, kad kanālā būs miksēti video. Teiksim tā, būs gan vlogi, būs gameplay, būs tutoriāli, un jā. Tad jau laižam. Lūpa, uztaisī... Jā, taisīju. Reiz jāpiebilst, kad atvainojies pa labam vārdiem, jo noteikti viņi paspruks. Jū. Noteikti viņi paspruks, tas ir. Tas ir garantēts 100 punkti. Tro izlaižam. Visi zina viņu. Vismaz vajadzētu zināt. Runājot, mēs saverējam ar lidmašīnu un savāc manu dēlu. Kāds ir teiksim tā, šodienas mērķis Forestā? Mēs noteikti Forestu filmēsim pa epizodēm. Tu! Bumbiņ. Paulu? Naķi. Ups. I guess bija uz karās. Nē, es galvenais profesionāls YouTuber. Visus settingus editos ēteru laikā. Pašā laizgāja. Man vienkārši tie shadowi kaitina. Like ir cool, ka viņi ir, bet tajā pašā brīdī viņi ēd kopā kompī. Vismaz mana kompīša. Visu. O, kur mēs ejam būvēties? Es īstenībā vajadzētu atrast vienu vietiņu savākt alu mapi. Mums vajadzētu savākt alu mapi. Kur ir mini ciematiņš, teiksim tā. Nu. Re, kur tajā pusē. Jo. Būvēties kaut kur netālu no... No laivas. Jo. Kur ir konteineri? Es aizieku paskatīties, kas tur ir labs. Atveju šie, ka konteineri spēras nav nekā turīgi. Pa lielam tikai dator detos. Nevienmēr. Nu, cik es esmu spēlējis, man trapījušos tikai dator detaļas. Fucking serious. Es nezinu, kas viņam ir, viņš vienkārši, tad, kad es eju spēlēs kādu laiku, flasho, vienkārši slēdz iekšā un slēdz sārā. Krēties viņus. Ejam pakļaus, alu karte? Yes.
mēģināsim viņu nomest vēl bišķi zemāk rezolūciju. O, izskatās pēc kartu peļ, bet tas labāk. Nu reāli izskatās pēc kartu peļ. Jā, puikas un meitenes, dāmas un kungas atvainojos par izskatu šeit spēlē. Pagaidām, tas ir vienīgais, kad daudz maz normālai, kas var spēlēt. Es ceru, ka būs labā. Lietu izdarīšanas. Es ļoti ceru, ka būs labāk. Vajag vienu koku vēl tikai. Nā, man ir daudz. Būs impressive, I guess. No. Nakti saglabāsim vienkārši. Nāc, šur pustais tulos, pēc tam iesim meklēt to valkāri. Nu, lēc virsu. Var nogāst plostu. Kas tad? Nogāst plostu. Vai aizies var nogāst plostu? Jā. Nē? Es pārliecinos to. Tā nedzirdu atkal. O, haizils. O, dzirdu. Mani full inventorijas ar virvija vajag. Vajadzēs dohu, jā. Tu domā pataisi no zaugšu? Es domāju uz Islandu. Uz te lejā uz salas pašas. Viņu bazēt. Vai arī tu te domā viņu bāzēt, šit? Domāju viņu te bāzēt, bet izskatās, ka tas praukst. Tipa, lai pataisno... Pataisno šitie te... Vienkārši nomet kaut kur. Kāpēcam jāčakarējis. Iebūvēs klāt, nu. Nē. Atrastas išplēdījums šeit apakšē. Tāpēc, ka mēs savādā kaut kā vienkārši netiek. Jā, tagad tikai kurs tas var. Jā, no turienes uz šeien tagad varēs sūtīt kūkus.
Nav jau tā, kad uz manu ekrānu tu reāli pa salu nobrauc. Tā ka riktīgi pusplosts bija uz salas. Tā nē, tas bija normāli, jā, es braucu pa salu. Haha, skaidrs. Es vienkārši ļoti ar ļoti platu leņķi izmetu līkumu. Akmens. Another 2 akmens. Sūtīt koku, kā tas izpaužas? Laik, man vēl projām nerubīja. That's cool. Jā, tad galvenais nedrīkst viņas abas divas reizes salikt. Jā, bļa, protams. Jop tu! Kas ir? Da nē, nekas es vienkārši aizlidoju garām šitai tā. Jā, sētoju just. Apagas tīku šitā arī var nogādāt? To es gan nezinu. Es to nevaru, tāpēc, kas tīku tu nevari. Nē, nu it kā jau var paņemt roku, apag vispār es to provēšu. Es viņu paņemšu rokā. Ā, nē, stīku nevar, var tikai. Pagaid, savācēs stikus mums vajag uztaisīt uzglabāšanas. Es arī kaut kāda krūta fīča, lai tiktu, ķipa tas pats tikai, lai tiktu atpakaļ. Lai nav. Karējās. I mean, mēs varam darīt tā, kad... Jā, un tagad būs pašam jāpeld atpakaļ. Pēc, ka plosts palika tajā pusē. Ā, jā. Ups. Laik mēs varētu uztaisīt atpakaļ, uztaisīt te platformu, vai nē? Jā. Un otrādāk aizsūt. Nu jā, nu. Tā jau bija doma. Ok, mums vajag saglabāties. Tā es tu līdzi. Jā, paldies lādi. Es te platformu, lai mēs atceramies, kur mēs palikām.
prekes uzmetu divas gaļas. Tikai tikai jāizdomā kā kāpnes kopš. Kamēr nav pārdegusi. Dekora. Valdam, a ko tu dari? Lieku kāpnes. Kas tu viņu tie tur? Yes. Galvenais haidzīvienais kāpēc. Jā, man tieši iekoda. Ok, un laikam pie šīs laimīgās notas mēs šoreiz nobeidzam. Jā, es ticamāk, ka mēs droši ko pafarmosim un pabeigsim visu to platformu. Uzbūvēsim bāzi līdz galam. Jū. Nu, varbūt, ja ne līdz galam, bet tā, lai varētu tikt atpakaļ. Uzšķinīsim pāris lietas un jā, ar jums bija jūsu mīļais draugs Kartona Kaste. Adios, amigus cilvēki. Čau.